Vairums spēcīgajā vētrā cietušo māju jumtu tagad ir nosegti ar plēvēm, taču tas mieru nedod, jo vējš plēvēs izplēsis caurums. Arī tad, ja lietavas ir salīdzinoši nelielas, daudziem blakus gultai stāv spainis, kurā pilēt ūdeni. Bet mājas griestos tikmēr veidojas biezas pelējuma kārtas. Plašāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Iebraucot Dobeles novadā, rosība redzama jau uz ceļa. Arvien vairāk koki ir pārliekušies par ceļa braucamo daļu, bet zelmeņos rosība redzama te katras mājas pagalmā, un šajā saimniecībā arvien visi trauki izmantoti kā ūdens krātuves. Visās malās tie zaudējumi, protams, dzīvojamā māja ir vistrakāk. Viņai bija gandrīz 100 gadi. Tas betona dakstiņš izturēja, bet tagad jā, viena puse paliks, jo finansiāli nevarēsim abas pavilkt. Otrai pusē šonedēļ ticamāk atradīs materiālu. Kamēr jumts nav uzlikts, postaži tikai palielinās. Saimniece stāsta, ka pagaidu plēve maz ko dod. Daudzās istabās būs nepieciešams kapitālais remonts. Te re, kur ir vistrakāk, tas visa augša. Gultu bīdījām, lai vispār var gulēt, ir pat saliktas pannas un bļodas un viss, kas ir mājās, viss trauki ir aizņemti. Mājas bēniņos redzams, ka ūdens jau ilgstoši sūc caur siltinājumam. Šeit bijusi arī mantotā bibliotēka, kas pilnībā izmirkusi un visas grāmatas jau sadedzinātas. Tagad jau skaidrs, ka kopējās remonta izmaksas pārsniegs vairākus 10 000 eiro. Pašvaldības atbalsts ne tu neseks izdevumus. Naudiņi jau ir ieskaitīti, jau ir pārskaitīts par jumta materiāliem. Jā, tā kā. Un cik? 3 000. Mēs dabūjām to laikam to maksimālo. Nu, mums liela kvadratūra ir. Cik daudz tas reāli palīdzēs? Nu, varbūt 10. Daļiņa tiks nosegta. Varbūt. Pagaidām arī ir sarežģīt sarūpēt nepieciešamo jumta materiālu. Pieprasījums tagad pēc tā ir ļoti augsts. Tāpat arī vairākās daudzdzīvokļu ēkās nespēja kopīgi vienoties par nepieciešamajiem darbiem un to izmaksām, stāsta Maija. Ar plēvēm neko nevar sakrāt. Šitas vējš visu noplēš nospajaut. Tur jau mēs cilvēki, tur jau kaut ko lāpīja, katra dzīvoklis lāpīja savu. Nu nevar tā salāpīt, mums ar tam šķūnīšiem nekad nevar. Viņi jau jāsalēš kopā, lai viņi turētu. Tepat nākošais vējš varos tā patiņas. Man norāk kūtī jumtu, tur vispār viss aizgāja posta. Briesmīgi, negribas vispār godīgi sakot runāt mums par to. Ēriks norāda, ka viņa glābiņš bija labdarības organizācija. Paldies taviem draugiem biedrībai par palīdzību seku likvidācijā. Viņi sarūpēja tieši šīferi, ja? Jā, par šīferu. Viņš gan ir BU ir, bet nu. Pašvaldībā norāda, ka nu jau atbalstu lūgušas vairāk nekā 1600 mājsaimniecību, un cilvēki turpina pieteikties katru dienu. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.